Latvijas universitāte plāno fakultāšu konsolidāciju, kad varētu dalīt arī līdz šim vienā fakultātē apvienotas studiju nodaļas un izveidot strateģiskas specializācijas virzienus. Pašlaik gan vēl tiekot izklāstītas sākotnējās ieceres un uzklausīti fakultāšu pārstāvju viedokļi. Cik daudz gaidāmajā konsolidācijas procesā vēl ir nezināmā un kādu ietekmi tas atstās uz studiju kvalitāti un universitātes starptautiskajām pozīcijām? To šorīt pārunāsim ar Latvijas universitātes rektoru Indriķi Mūžnieku. Labrīt! Labrīt! Kas tas ir par plānu, kā jūs teikt? Cik sena vispār ir iecere un kādos apsvērumos balstīt tas, ko mēs pieteicām šī konsolidācija? Pat ieceri par konsolidāciju jau ir, varētu teikt, kopš universitātes autonomijas atjaunošanas līdz ar Latvijas neatkarības atgūšanu. Pirmais variants bija 95. Gadā, 5 fakultātes, pēc tam 2000. Gadu bija nākamais. Un tā ik pa brīdim tātad šis jautājums par to, nu, kāpēc mums ir tādas fakultātes un ko tas īsti nozīmē universitātes gan tai efektivitātei, gan arī kvalitātei, ko piedāvā studijas un zinātne, tas ir vienmēr bijis aktuāls. Un lielā mērā tā ir, protams, arī vēsturiska izveidojusies tradīcija, cik ēkas pieņemsim, cik studiju virzien. Nu, šobrīd tā lieta ir aktualizējusies līdz ar to, ka ministra kabinets pirmkārt ir noteicis tos universitātes strateģiskās specializācijas virziens, tie ir 4 – humanitārā zinātne, sociālā zinātne, medicīna un veselība un arī dabas zinātnes, protams, un arī ar to, ka nu, aizvien vairāk tā dzīve mums kļūst starpdisciplināra, daudzdisciplināra, komandu zinātne, kopējās studijas ir nepieciešams, ja mēs gribam kļūt pēc tam nu, veiksmīgi akadēmiskajā karjerā vai profesionālajā dzīvē. Nu, un, protams, arī akadēmiskais centrs, kad tas tur parādās aiz mūsu muguru, un līdz ar to, teiksim, vairs nav mums pa visu Rīgu, vai nebūs vismaz to, kā laikā pa visu Rīgu 58. Vietās izklēdēt universitāti, bet, nu, tas lielums būs sakoncentrēts tieši akadēmiskajā centrā, nu, protams, Raini Būvērs arī paliks. Tā kā tie ir tie faktori, kas veicina šādu fakultāšu veidošanos, arī tagad ir kopš jau vairāk nekā gadu darbojas universitātes padomas, universitāšu padomas, universitātei gan mazliet vēlāk ar aprīli viņi sāk darboties, nu, un arī tas padomi uzstādījums, skatoties to strateģiskās specializācijas virzienu universitātes attīstības iespējām ir, ka vajadzīgs būtu šīs fakultātes tā kā konsolidēt atbilstoši tiem strateģiskās specializācijas virzieniem. Bet es pieļauju, ka noteikti ir modelēts vai varbūt tiek pašlaik arī tas vēl apsvērts. Kas ir tās lietas, kas mainīsies? Nu, kaut kādam jābūt uzlabojumam. Tas mērķis noteikti ir aplēsts. Nu, vai tas protams, būs administratīva efektivitāte, studiju programmu mērtiecīga, kaut kāda koncentrācija, reitingi? Varbūt, nu, saprotiet, reitingi jau netiek veidot uz fakultātēm, tāpat tās, kā arī studenti nestājās fakultātēs, bet stājās studiju programmās. Un katrā ziņā tas atļaus koncentrēt universitātes spēku, to akadēmisko potenciālu vairāk tajos raksturīgajos darbos, nevis nu, tur administrācijas dažādos sīkumos, kas mums šobrīd ir, nu, nerunāsim jau tikai pa fakultātēm, mums ir arī zinātniskie institūti un kopā šādi te akadēmisku struktūru vienība, kas nodarbojās ar šiem pētnījumu un studiju darbiem, un kurai katram tad ir savs budžets, un tad visādi savstarpēji noreitina to vidu, un arī zinām ierobežojumu tur kopēja pētījuma programma vai arī kopēja nu, studentu kustībai starp tiem tādu ir pavisam vairāk nekā 30. Un, protams, tas, nu, tas ir ļoti tāds labs un pamatīgs apjoms darbam, bet tas darbs nav tik produktīvs un līdz ar to efektivitāte gan kopēja studiju programmu, gan zinātnes projektu ziņā ir šeit sagaidām, un tas kaut kā pastarpināt var dot arī, protams, pozitīvu pienesumu tiem pašiem reitingiem, lai, protams, reitings nekad nav bijis pašmērķis. Nu, ko es vēl gribētu teikt, ka arī nu, no tās pašas starptautiskās salīdzināmības viedokļu, tad, ja mēs skatāmies uz Ziemeļa Eiropu, tad tas 4 fakultāšu nu, pamata kodols universitātei vienmēr ir ļoti, ļoti raksturīgs. Tur, ka nāk vēl klāt viens, divas vai citas
specializētas fakultātes. Nu, tas ir gan no tradīcijas, gan no kādiem universitātes darbības apsvērumiem atkarīgs. Bet nu, tas četru fakultāšu pamatprincips ir. Bet kas mums universitātē arī ir plānots kopīgi, un kas ir ļoti būtiski, bet priekš tā, lai tas universitātes nu, vienotais darbības misijas izpildes virziens nepazūst, tā ir kopēja doktorantūras skola. Tas ir tas augstākais ekscelences izcilības līmenis zinātnē. Ko nozīmē ir. Kopēja doktorantūra? Tas nozīmē, ka doktorantūrā visi, kas vēlēsies studēt, iegūt doktora grādu, kas ir priekšnosacījums ļoti daudziem dzīves ceļiem to izvēlē, tas būs kopējs universitātē, būs jaunais doktora studiju models. Bez šķēluma pa fakultātēm? Nē, tur tātad katrs doktora studiju projekts faktiski būs kā atsevišķi pētījuma projekts ar, protams, nopietnu kopējošo te akadēmisko daļu, kas atļaus visiem doktorantiem apgūt veselu virkni tādu priekšmetu, kas ir vajadzīgi visiem, nu varētu teikt, augstākās raudzes intelektuālā darba izpildītājiem, sākot no, teiksim, kultūrvēstures filozofijas jautājumiem, beidzot ar statistikas un publikāciju projektu rakstīšanas tēmām, kas, nu, mūsdienās ir tā zinātnieku mājas. Tā kā tas būs nopietnas ieguldījums, es domāju, izmantojot visu to jauno, ko mēs esam pēdējos gados redzējuši universitātei, lai tas attīstības ceļš ietu straujāk un nu, tā drošāk uz priekšu. Vēl par šo konsolidāciju runājot, nu, zināms, ka bieži vien nu, kaut kādas jebkādas izmaiņas sistēmā nu, nevienmēr tādu sajūsmu tiek uzņemtas. Kā jūs teiktu, cik šobrīd nu, esošajās fakultāšu struktūrās nu, tā vienprātība par to, ka šis ir tas mērķis, ko vajadzētu iet, ir tiešām vienāds? Nu, vienprātības akadēmiskā vidē, tāpat es kā politiskā vidē, jo nekad nav un arī droši vien nebūs. Bet nu, tas kopīgais droši vien ir saistāms ar to, ka mēs ne tikai tā voluntāri, bet nu, balstoties uz datu un iespēju analīzi, mums tad matrica 12 jautājumu, kādā veidā tā jaunā struktūra atbilst vai neatbilst šiem te attīstības mērķiem ir izstrādāta. Un, nu, dažādās fakultātēs ir visnotaļ dažādu viedokļu, lai gan kopējā tendence, ja mēs runājam par to, ka tāda attīstība ir nepieciešama. Topējā tendence par to, ka ir jāvienkāršo šie te administratīvie procesi, jānovērš jau šajā te tīri nu, tādā pārvaldības un budžeta veidošanas līmenī. Tā sadarunstalotība, nu, tas ir skaidrs jau. Un tā nav tāda varbūt tieši paralēla, lai gan līdzības ar sabiedriskā mediju izveidi jau nu, gadi. Es pat nemācēšu uzreiz pateikt, liekas, cik, 20 gadus. Jā, cik tiek runāts par, nu, tagad jau tas ir pietuvojies tādām reālākām apresēm par Latvijas televīzijas, Latvijas rādio apvienošanu. Kā jūs teiktu, kas ir tās lielākās problēmas, ko jūs varbūt saredzat šajā fakultāšu konsolidācijas procesā universitātē, ar ko nu, var nākties, rēķināties jau tagad un uz priekšu? Nu, es domāju, ka tas ir savstarpējis, varētu tā teikt, sastrādāšanās laiks, kur ir ļoti nepieciešama arī kopā būšana un kopīgu tēmu un kopīgas nu, tā teikt, problemātikas risināšana. Jo, nu, protams, arī varētu teikt, ka ir šī iekšējā kultūra, nu, bet universitāte kopumā ir vienota, un tāpēc arī šai te kopējai kultūrai ir jāveidojas vienotai, nevis tur humanitārās jomās sava, fiziķiem sava, līriķiem citāda. Nu, es atvainojos, tur jau mums tomēr tas ir nu, aizgājušo gadsimtu priekšstats, ka ir šāda te ļoti strikta, nodalīta un nesalīdzināma jomu. Sadarbība. Bet tam jau vairāk ir šī zinātnes, jo lielāk arī ir tendence pēc sadarbības. Tāpēc vietām pat ir tā, ka nu, bišķi jāpiebremzē, man liekas, varbūt, ka nē, ka pārāk daudz, pārāk liela sāk veidoties tā struktūra, kas nu, būtu gatava sadarbot. Nu, jābūt atvērtam skatam, kas zinātnē pats nu, pamatnosacījums. Sarunas izskaņā viena lieta, ko tomēr vēlamies pavaicāt. Žurnāls ir, nu pat nesen ziņoja, ka ilgadējo universitātes profesoru Māra Kļaviņu vaino plaģiātismā. Vai jā. Jums par šo ir kas komentējums, cik stingrētā nu, pozīcija? Nu, protams, mūsu pozīcija pret to, pret plaģiātu un pret datu. Viltošana ir ļoti strikta, un šis jautājums par konkrēto profesoru un iespējamo plaģiātu tika izskatīts Universitātes akadēmiskajā komisijā, un tur tāds nu,
interesants bija tas viņa lēmums, ka ir plaģiāta pazīmes, jo šis ir netipisks gadījums, kad jautājums par plaģiātu skar nu, nevis publicēta darba vai kādas nu, zināma skaidri aprakstāma nu, avota izmantošana, bet kad iet runa un jautājums par zinātniskās atskaites daļas izmantošanu, varbūt ne īsti korekti kādā citā publikācijā. Es jau minēju, ka tas ir līdzīga situācija, kā lai no šādām lietām izvairītos, kā to dara, piemēram, Eiropas kodolpētījuma centrā CERN, kur visi, absolūti visi autori, kas ir bijuši klāt tajā brīdī institūcijā, skaitās šīs katras publikācijas autori. Līdz ar to CERNam ir 200 publikācijas gadā ar 2500 autoriem katrai. Vai tas ir pareizais ceļš, lai atrisinātu šo jautājumu, vai jābūt ļoti striktam vērtējumu, ko, kurš un cik ir ieguldījis katras publikācijas rašanā. Nu, šis moments, šis gadījums to jautājumu ir sāsinājis, un mēs pie tā strādājam, lai šādas situācijas, protams, neatkārtotas. Paldies par interviju šorīt. Paldies. Noteikti novēlam veiksmi arī tad nākošajos soļos šajā gan konsolidācijas procesā, gan radošajā zinātniskajā un administratīvā darbā. Paldies jums. Paldies, ka atnācāt. Universitātes rektors Sindriķis.